Daugavpilī intensīvi turpinās sabiedriskā transporta infrastruktūras uzlabošanas darbi. Tiek atjaunots gan transports, gan ceļu infrastruktūra, gan arī telpas, kur notiek transporta apskata un sagatavošana pasažieru pārvadājumiem. Šīs nedēļas sākums Daugavpils satiksmes tramvaja depo darbiniekiem iezīmējās ar priecīgu notikumu. Pēc rekonstrukcijas pilnā apjomā sāka darboties tramvaja apskates cehs, kas uzņēma pastāvēšanas 60 gados bija nonācis gaužām bēdīgā stāvoklī. Pirmajā apmeklēšanas laikā bija saprotams, ka nepieciešams uzreiz iejaukties šajā procesā, tāpēc, ka pasliktinājas tramvajas apskātes kvalitāte. Mums bija pamātotas bažas par to, ka šis process pēc būtības draud cilvēku, darbinieku dzīvībai un veselībai. Mēs uzreiz uzsākam šo projektu, un tas liecina pirmais, ka Daugavpils pašvaldība attīstas neskatoties uz pietiekoši grūtajiem ekonomiskajiem apstākļiem. Mēs ieguldījām gan 3,5 miljonu eiro šajā projektā. Tas arī liecina par to, ka mēs turpinām savu darbību šajā virzienā. Ļoti liels paldies visiem darbiniekiem, kas strādāja šajā projektā, gan Daugavpils satiksmes vadībai, gan Daugavpils satiksmes darbiniekiem, gan arī domes speciālistiem. Ir saprotams, ka pietiekoši grūti realizēt projektu, realizēt būvdarbus un vienlaicīgi turpināt ikdienas darbu. Bet projekts ir pabeigts, ļoti liels, ļoti svarīgs Daugavpilī, un es apsveicu ar to gan Daugavpils satiksmi, gan mūsu iedzīvotājus. Daugavpils satiksme nodrošina sabiedriskā transporta pakalpojums Daugavpilī 4 tramvaju maršrutos ar 42 tramvaju vagoniem. Viens no lielākajiem izaicinājumiem bija nodrošināt to nepārtrauktu apkopi remontdarbu norises laikā. Taču tas tika veiksmīgi izdarīts, un tagad uzņēmuma darbinieki var veikt savus pienākumus drošā un sakārtotā vidē. Mūsu uzņēmumam iepriekš bija līdzīga pieredze būvējot apskates bedres vilcieniem. Šeit bija jāveic apjomīgi demontēšanas darbi, jo jaunas būvētajām bedrēm ir pavisam savādāka konstrukcija nekā bija līdz šim. Kad viss bija demontēts, veicām betonēšanu, izbūvējām sliežu ceļu un visbeidzot piešķīrām estētisku izskatu, ieklājot epoksīda grīdas. Tagad darbiniekiem būs daudz labāki darba apstākļi, līdz ar to domājams pieaugs arī darba efektivitāte. 2023. Gadā Daugavpils pašvaldība un Daugavpils satiksme turpinās īstenot vairākus projektus, kas vērsti uz ceļu infrastruktūras uzlabošanu un sabiedriskā transporta parka atjaunošanu. Šeit mēs atrodamies Vaiņotas ielā, kur paldies par laika apstākļiem, tehnoloģiskais pārtraukums nav iestājies, redzam, būvnieki turpina strādāt. Kas šeit galvenais? Tas ir jaunais tramvaju sliežu ceļš, kā arī uzveikti arī citi infrastruktūras un drošības uzlabojumi. Es domāju, īpaši vasarā šis maršruts būs ļoti pieprasīts. Turpināsies tas projekts, kas tika iesāks pagājušā gadā, tā ir Smilšu iela, ja? Kur tramvaju sliežu pārbūve arī ir paredzēta. Šis projekts iet kopā ar komunālās saimniecības projektu, kur tiks pārbūvētas gan ietves, gan apgaismojums, gan arī citi, teiksim, infrastruktūras elementi. Ir iesniegti piedāvājumi, notiek vērtēšana arī par tramvaju sliežu nomaiņu posmā no Jātnieku ielas līdz depo. Ja tāda komisija izvērtēs un tiks noteikts uzvarētājs, ir izsludināts iepirkums uz otrās tramvaja līnijas pilnu rekonstrukciju. Ja, mēs gaidīsim pieteikumus marta sākumā, vērtēsim, kas tur mums sanāks. Nu, kopā runājot par sabiedrisko transportu, šogad mēs saņemsim papildus jaunos autobusus. Pagājušo gadu mēs saņēmām jau 20, un es domāju, iedzīvotāji ir pozitīvi novērtējuši. Būs vēl viena kārta autobusu iegādē, un turpinās projekts, un jau ceram martā redzēt nu, tādu kā paraugu varbūt tiem tramvajiem, ko mums piegādās mūsu vietējais ražotājs Daugavpils lokomotīvu remontu rūpnīca. Kopumā Daugavpils sabiedriskā transporta infrastruktūras uzlabošanā šogad plānots ieguldīt vairāk nekā 47 miljonus eiro, no kuriem 85% ir kohēzijas fonda līdzfinansējums. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.